Elvi Floorball līgas spēle. Starp kurši Ekovalis un Ogres Vilkiem. Līderu notveršana var būt īslaicīga. Mihails Kostusevs, raidījums un vārti. Sestajā minūtē Mihails Kostusevs atklāja šī mača rezultātu. Neizdevās un tagad jau Gints Siliņš. Un precīzs Gints Siliņa raidījums pēc aptuveni pusminūtes. Nu, septītā minūte. Redzam, iekrīt pret uzbrukumā un soda metiens. Dodas izgājienā. Klusums zālē. Un 3-0. Bet pēdējās spēlēs, kad viņš tika pieteikts, laukumā nedevās. Nu, Liepājniekiem vajadzēja tikai 36 sekundes. 5 minūtes jau būs aizritējuši mums otrajā periodā. Un vārti. 5-0. 5-0. Valmiers floorbolistais bija 15 spēles iekļaujuši 18 punktus. Un sestie gūtie vārti. Par turnīru tabulu pabeigšu. Piespēles. Nu, neizturēja nervu sieniņai, nedaudz pašķīda. Gints Siliņš atrada spraugu. Un... Te. Un vēl vieni gūti vārti. Vēl vieni gūti vārti, rezultāts kļūst 7-2. Labo, tā teikt, savu kļūdu. Aiku skaists Siliņš nospēlē. Nu, ceru, ka jaunie floorbolisti skatās. Noskaidrots. Spēcīgs skaists raidījums Dēvid izpildījumā. Un rezultāts kļūst. Un laba kombinācija. Mihails Kostusevs atrod vārdu priekšā Kasparu Klameru. Un rezultāts kļūst 10-2. Ātri gan šis uzbrukums beidzās. Un no gaisa! Edgars Freimans gūst vārdus. Un Kostusevs ar Siliņu saspēlējis. Un vārti. Grūts priest, vai Freimans tev piespēle vai neveiksmīgs raidījums pa vārtiem sanāca. Nē, piespēle Siliņām bija kājās, bet viņš saglabāja. Klameram vārdu guvums jau cepuris lido laukumā. Nu, jāpaskaidri, cik cepuris būs. Būt vēl vārds. Rezultatīvs. Rezultatīvs trešā perioda pirmā puse. Un, jā, redzu arī Raids Bušs devies laukumā. Trešajā maiņā. Šiet vēl tik nebija pirmais. Vārtu. Interesanti žests no Flamera puses. Atgādināšu. 15. minūtē. Mihails Kostusevs. Ko mums vēl viens? O, nu neliela asumiņa sākās. Precīzi, to es varu apstiprināt. 3-3 formātā. Un Kristaps Šērvičs gūst vārtus. Rezultāts 16-2. Daudz vietas laukumā. Un 17 vārti. Liepājnieki tomēr 17 vārti šajā mačā.
atkārtojot. Un tā arī vajadzētu, ja nekāda ekscesa nebūs, nostāvēt viņiem līdz maču beigās. Un Kristaps Ošervits, kas par liecienu. Kristapam otrie gūtie vārti. Arī vietu ir 3-1, 4-4. Vastusevs. Arī Kostusevs būs trešos vārts un atkal laukumā lidlā cepures. 19. Vārti. Tas var būt vairs nē. Līdzi teikam, ko vēlējās. Un noslēdzies šī cīņa. 21 vārtu spēlē. Rezultāti 19-2. Kunši Ekovalis.